Nu, jā. Vai jūs pats skatāties savus filmus? Kādus? Vai jūs pats skatāties savus filmus? Piemēram, skolēnu brīvlaikā Emīla Nedarbs? Ļoti reti. Ļoti reti. Kādreiz, kad televīzija rāda, tad aiz intereses vai nav kopijas briesmīgas. Bet tā nē. Es biju pārsteigts, runājot tieši par Emīlu Nedarbiem, ka Māris Zombergs nav ierunājis Emīlu lomu, bet puikas balss īpašnieks esot Ronalds Neilands. Kāpēc tika pieņemts šāds lēmums? To es tagad neatbildēšu, jo es vienkārši neatceros. Acīm redzot, tas ir meistarība var uztrenēt un apgūt. Mazam cilvēkam ir, vai nu viņam ir šī izjūta, vai nav ieskaņot. Un, piemēram, Ezera sonātē Mārelis mazais. Es atceros, ka Gunārs Cilīnskis teica, viņš pusēņu kāds cits, jo diez vai varēs Mārelis un tā. Un mēs taisījām provu uz ieskaņošanu. Stāvēja garais Gunārs un Mārelis uz ķebļi, abi vienā. Un es neatceros, kuru skatu tur skaņoja. Un Gunārs, protams, pārņēmis, vai tikai tas puika trāpīs. Gunārs šāva garām un puika tā kā ar automātu. Precīzi, viss situācija. Jo viņam šī izjūta bija. Acīm redzot, Emīlam mazajam nebija šī izjūta. Un to nevar apgūt pāris nedēļās. Vai tā ir ritma izjūta vai nezinu. Par lieliem aktieriem runājot, aktrise Daci Evers runā, ka viņa esot režisoru laime. Allaž izpildot visas režisoru norādes, vai tā ir taisnība, ka režisori esot bezmaz vai kāvušies, lai viņi būtu viņu filmās? Tas teātrī jeb filmā? Filmās. Par kaušanos ko neesmu manījis, bet Dace ir, manuprāt, viņa ir no tām retajām aktrisēm, kurā ir, kā es saku, tas šķīvis, kas ir pagriezts ar augšā. Viņai tas ir, jā, pie viss tā, ka viņai ir ļoti slikta dikcija, manuprāt, es viņai esmu apcēlis no laika gala par to. Viņai ir kaut kas tāds, kas nav daudzām, jā. Tā kā viņas dēļ ir vērts kauties. Jūs par kādu aktrisi esat cīnījies? Kādus? Par kādu aktrisi esat cīnījies pats? Nu, īpaši jau teātrī ir tā, ka ja ir vairāk jaunas izrādes, tad jau, bet to nevar sakt par cīniņu. Tā ir vairāk tāda džentlmeniska izanalizēšana, kuram šī gadījumā tā aktrise precīzāk vajadzīga. Cīnīties savādāk, bet nav bijusi tāda cīņa. Nav bijusi. Man bija cīņa drīzāk ar studijas vadību vienreiz, jo tur man nekādu neapstiprināja vienu jauno aktrisīti. Teicu, ka nē, nost, nekādu, kas man ļoti derēja. Un pēc tam es tikai uzzināju, ka tur ir pavisam cita priekšvēsture. Jā, kam nav nekāda sakara ar mākslu, kino un mani vai tā. Bet tas noskaidrojas tikai pēc tam, pēc gadiem. Bet tā nav bijis, ne.